Os priekšula tvieši un pulkos aļies, lai asi... Lai veidotu savas valsts nākotni, ir jāzina tās pagātni. 1. augustā visi tiksimies Rīgā, lai svinētu latviešu strelnieku simtgadi. Paņem līdzi baltu puķi, kas ir simbols latviešu strelniekiem. Uz priekšu latvieši un pulku stājamies, lai asins plūst mēs kausimies, līdz vergu mažas pušu trūks.